Krimināla lietu pret bijušo maksātnespējas administratoru Māri Sprūdu un vēl 10 personām nosūtījusi tiesu pirms 5 gadiem. Vēl ir pāragri spriest, vai šis tiesas process ierindosies starp garākajiem Latvijas vēsturē, bet ir skaidrs, ka ātri tas nebeigsies. Rīgas pilsētas tiesas zālē uz katru sēdi ierodas daļu apsūdzēto, 14 advokāti un viena prokurore. Lietas iztiesāšana ievilkās jau pašā sākumā, un pēdējos gandrīz 2 gadus tiek pārbaudīti pierādījumi pirmajā no nosacīti 2 apsūdzības epizodēm. Šajā epizodē, ko daži aizstāvības pusē uzskata par vājāko no abām, notikumi grozās ap 40 hektārus lieliem zemes gabaliem Rīgā pašā Ķīšas ar krastā. Vēsturiski teritorija atradās Sužu muiža ar parku, padomju gados armijas pilsētiņu. Ļoti saīsināta apsūdzības būtība ir tāda, ka Māris Sprūds, būdams 2 maksātnespējīgu uzņēmumu dzimtā sēta un peltas īpašuma administrators, iesaistot arī viņam labi zināmus cilvēkus un izmaksājot 3,2 miljonus eiro no dzimtās sētas konta, sarežģītas darījuma ķēdes rezultātā iegūva minētos īpašumus pie ezera paša faktiskā kontrolē. Oficiāli Sprūds īpašnieku akciju sabiedrības Sužu pussala sastāvā nav. Sprūds, kurš pašlaik tiesa aizstāv sevi pats, aicina uz sēdēm sev vēlamus lieciniekus un aktīvi meklē kļūdas agrākā lietas prokurora Ulda Cinkmaņa darbā. Prokurors Cinkmanis šo lietu ir vadījis pēc principa, lai veidotu savu karjeru, ka jebkādi līdzekļi ir labi, lai sasniegtu sevi izdomāto rezultātu. Tāda ir tā būtība, kas no šīs lietas katrā tiesas sēdē faktiski ir redzams. Piemēram, zinām pārsteigumu visos radīja tulka Intera Kožuškēviča liecība tiesā, ka 10 lietā iešūtu lapu, kas parakstītas viņa vārdā, nav parakstījis Kožuškēvičs. Nē, tas nav mans paraksts. Tas nav mans paraksts. Tas nav jūsu paraksts. Tas nav mans paraksts. Atdevību nelaida garām apsūdzēto advokāti, un oktobra pēdējā sēdē visi aizstāvi izteica lūgumu tiesai nozīmēt rokrakstu ekspertīzi un noskaidrot, vai gadījumā prokurors Cinkmanis nav parakstījies tulka vietā. Es atvainojos visiem par savu rīcību, jo tā neatbild prokurora ētikas kodeksa prasībā. Cinkmanis advokātiem ir pateicīgs mērķis. Prokuroram pirms 1,5 gada nācās publiski atvainoties par savu izrunāšanos mūzikas koncertā, kas bija fiksēta video un parādījās vairākos portālos. Pēc tam sekoja skandāls par plaģiātismu Cinkmaņa bakalaura darbā. Par to vēl tiesvedība nav beigusies. Prokurors pats notiekošo saistīja ar centieniem viņu apzināti diskreditēt. Savukārt, vēl pirms šī visa, Sprūda un citu apsūdzēto krimināla lietas tiesnesis Imants Dzenis pieņēma ļoti netipisku lēmumu. Apmierināja aizstāvības lūgumu noraidīt Cinkmani kā prokuroru, jo viņš bija pieļāvis vairākus pārkāpumus, piemēram, atstājis lietā datus par personu veselību. Cinkmans šondēļ komentāru de facto atteica, savukārt pašreizējā prokurore Zane Pavāre jautājumā par tulka parakstiem izteica versiju, ka ātrumā lapas parakstījis kāds no tulkošanas biroja. Līdz ar to tas bija pusdienas vai viens dienas ietvaros, šie materiāli tika saņemti un pievienot lietas materiāli. Cīm redzot, nebija pietiekama laika izvērtēt to tulkojumu kvalitāti. Kāda viņa bija saņemta, tāda viņa tika pievienot lietas materiālā. Bet jūs nepieļaujat iespēju, ka jūsu kolēģis bijušais procesa virzītājs šajā lietā Cinkmanis, ka viņš varētu būt viltojis kaut kādas parakstus, kāda aizstāvība uzskata? Viennozīmīgi nē, jo ja tas būtu vēl kaut kāds dokuments, kam ir jēga. Prokurora tiesas sēdē paziņoja, ka konkrētās lapas, no kurām daudzas ir parakstītas tukšas, apsūdzības uzturēšanai neizmantos. Tādēļ nav vērts ekspertīzi taisīt. Līdz ar to tiesa uzskata, ka tev ir laika nozīmēt ekspertīzi par šiem pierādījumiem, un to brīdi nav pamata. Tiesnesis Dzenis izšķīrās par kompromisu. Netaisīt rokrakstu ekspertīzi tiesas procesa ietvaros, bet nosūtīt informāciju tiesību sargājošām iestādēm izvērtēšanai atsevišķi. Neraugoties uz apsūdzēto un aizstāvju centieniem pierādīt, ka maksātnespējas procesi notikuši godīgi, prokurori joprojām pārliecināti, ka naudas piesavināšanās un legalizēšana ir notikusi. Tas jau ir tas absurds, kad viņi cenšas vēl joprojām turpināt apsūdzēt, bet apsūdzēt tādā veidā, kad nav faktiski cietušās personas, un tas ir tas absurds. Cietušā persona viens, bet, ja teiksim, jūs vadījāt maksāt nespēju abos uzņēmumos, un beigās, neviens. Kā tiek apsūdzībā teikts, jūs tā kā faktiskā kontrolē nonāk šie zemes īpašumi, tur... Arnicāna kungs, tur neviens netika apčakarēts, neviens.
Es jums pat vairāk varu pateikt. Šajā lietā man ir dubulta alibi. Tiesa nav gluži tā, ka lietā nebūtu cietušo. Piemēram, cietušā status ir piešķirts vienam no Sprūda agrāk administratīviem uzņēmumiem dzimt asēt. Vaicāts, kad plānots pāriet pie nākamās apsūdzības epizodes par izspiešanu no Trasta Komercbankas kreditoriem un cik ilgi jāgaida līdz spriedumam, tiesnesis Dzenis rakstiski atbildē, piesaucot lielo liecinieku skaitu, atzīst, ka ir ļoti grūti izteikt prognozes par lietas izskatīšanas gaitu. Trasta Komercbankas epizodē, ja neskaita Sprūdu, figurē citi apsūdzētie, kuriem pagaidām no sēdēm iedotas brīvdienas. Kāpēc abas apjomīgās epizodes nevarēja iztiesāt dažādos krimināla procesos? Kāpēc viņus vajadzēja likt kopā, ir saistīts to, ka šajā Trasta Komercbankas epizodē naudas līdzekļi aiziet uz sužu pussalu, kas ir uzņēmums, kuram pieder šiet īpašumi, kas no peltas īpašumiem ir iegūti. Izmantojot dzimtās sēdes naudu. Tiesas sniegtā informācija liecina, ka krimināllietā pēdējos 4 gados no izskatīšanas dažādu iemeslu dēļ noņemtas vairāk nekā 20 sēdes. 6 nav notikušas Covid un ar to saistīto ierobežojumu dēļ, teju puse apsūdzēto un advokātu slimības dēļ, 3 prokurors aizņemtības vai darbnespējas dēļ un bijuši arī citi iemesli. Mums ļoti ilgstoši sākotnēji bija dažādi veidi pieteikumi, kas nenāca vienlaicīgi, kas nāca katrā nākamajā tiesas sēdē kaut kas jauns. Un, kaut kur, protams, bija atsevišķas kaut kādas neizdarības, varbūt kaut kādi neiztulkoti dokumenti. Tas aizņēma diezgan ilgstošu laiku, lai tātad šo procesu uzsāktu reāli kādu pratinātu. Viņš ir ilgstošs, un tas, protams, saistīts arī ar to, ka ir ļoti daudz iesaistītās personas. Vairāki advokāti de facto pauda viedokli, ka krimināla lieta ir sasteigta un nekvalitatīvi izmeklēta, tādēļ iztiesāšanas process tagad ievēlks.